Nolaksim pretī sev pudeli. Nostāsimies apmēram nelielā attālumā. Tālāk pastiepsimies ar rokām uz augšu, ar pirkstgaliem uz augšu. Lēnām ležoties lejā, ar rokām rāpojam, aizrāpojam līdz taisnam augumam. Ar vienu roku pudeli apgāžam, ar otru pudeli pieceļam. Ja? Un rāpojam atpakaļ. Pieceļamies. Un tā ir viena reizīte. Tādas jāuzties ir piecas reizītes. Ja? Aiziet otrā reizīte, noležamies lejā, aizrāpojam. Ar vienu roku apgāžu pudeli, ar otru roku pieceļ pudeli. Un rāpojam atpakaļ. Super. Trešā reizīte. Rāpojam uz priekšu. Atkal viena roka apgāž, otra roka pieceļ un rāpojam atpakaļ. Vēl divas reizītes, pastiepjās un ležas lejā. Ceturtā reizīte, apgāž, pieceļ un atpakaļ. Pastiepjās un pēdējā piektā noležas, rāpojam, viena rociņa apgāž, otra pieceļ. Pieceļamies, pastiepjamies, super, nākušais, ņemam savu pudeli, savu priekšmetu rokā, būs mums, saucamies, izklupiens atpakaļ, tātad, mēs nostājamies pēdas plecu platumā, rokām nav jābūt uz gurniem, tad mēs spēram solīti atpakaļ, solis atpakaļ, aizmugurējais celes iet uz leju, priekšējais celes ir 90 grādos saliest, tad, kad mēs pietupjamies pudeli zem kājām, uz labo roku, uz kreiso, pieceļamies. Tā ir viena reize. Un tā 10 reizītes. Atpakaļ, lejā, pudeli zem kājām, pieceļās. 2, 3, turam taisnu augumiņu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, un pēdējā reizīte, 10. Māk. Tad šādi būs mums divi aplīši, ja? Vēl trešais uzdevums pirmajā aplītī. Tā. Noguļamies uz zemes, uz pilnas treniņas, celīši saliekti, tad pudele ir vienā pusē. Ar papēžiem ir pēdām spiežot gurnus uz augšu, paciņam gurnus, pudeli vai priekšmet izstumjam zem sevis, otrā pusē noležamies lejā. Un atkal paceļās, izstum cauri, noležās lejā. Un šādi 10 reizītes, ja? Trešā reizīte, paspiež augšā, pudele zem sevis, lejā. Aiziet ceturtā, lejā, piektā, zem sevis, super, un sestā, jā, ja mēs esam izvēlējušies lielu priekšmetu, tad jāceļ krietni augstāk sevi arī. 8, lejā, 9, lejā, un 10, lejā, super. Pirmais aplīts iesildīšanās ir pabeigts. Rāpošanas, ja? Piecas reizītes, vienu roku apgāžu, otru pieceļ, un sākam. Pastiepjās, un laižoties lejā, rāpojam, aizsniedzam pudeli, vai priekšu apgāžam, pieceļam augšā. Un pastiepjās, un laižās lejā, aizrāpo, apgāžu, pieceļ, ļoti labi. Pastiepjās, trešā reizīte jau aiziet. Apgāžu pieceļ un tik darbu. Neaizmirstam vienmērīgi elpot, nesasprindzināmies. Ja mēs jūtam, ka grūti ir elpot, paņemam pauzīti. Un pēdējā reize apgāžu pieceļ un pastiepjas. Izklupiens. 10 reizītes, tad solis atpakaļ, pudeli zem kājām, pieceļamies un aiziet. Pirmā reizīte, zem kājām, otrā, turam taisnu augumiņu, atceramies par celīšiem, ko stāstīju tikko,
Tas nekas vai no iekšpuses, vai no ārpuses dot pudeli. Galvenais, kad ir zem kājas, tiek padots. 7, 8, 9 un 10. Super! Viegli vingrinājumi, bet noteikti paliek siltāk, ne? Goļamies muguras, 10 reizītes, ceļam gurnus, katreiz kā pats ņem gurnus, pudeli zem sevis. Aiziet, 1, padodam pudeli lejā, 2, pudeli zem sevis, lejā, 3, lejā, 4, lejā, 5, lejā, 6, lejā, 7, lejā, 8, lejā, 9, lejā, un pēdējā reizīte, 10, lejā. Meliči! Tagad trīkstat iedot savu bonusiņu, padzerties no savu atsvariņu, lai būtu bišķi vieglāk viņu celt. Šajā reizē mēs nogulsimies balstā, tātad uz plauksiņām, varas celīšiem, galvenais, kad augums ir taisnis, šādus variantus dibenu atšaut atpakaļ, nē, augums taisnis var šādi turēt un var turēt sevis pēdiņām taisni, ja? Kāds būs uzdevums? Pudele būs priekšā, pudele ir pie labās rokas un tad piemēram 20 reizīs, tad viens pārceļ pudele ar labo roku pie kreisās, divi ar kreiso pie labās, atkal labo pie kreisās, ar kreiso pie labās. Sapratām? Gatavi? Aiziet. Tādas 20 kustības. Pārce 1, 2, 3, 4. Jā. Ja paliek grūti, droši laiņu uz celīšiem. Ja pārāk šūpojamies, droši kājas platāk var turēt. Un tik līdz 20 skaitām. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super! Mazā atpūtiņa, izskatām rokas, atceramies gurnu pacelšanas uzdevumu. Šoreiz mēs gurnus pacelsim no zemes augšā un turēsim. Un pudeli dosim sev apkārt. Kāpēc, lai saku pudeli, jo man ir pudele, ja kādam nav pudele, ir kaut kas cits, tad es tieši domāju to, ko jūs turat. Tad, kāds? Paceļam gurnus, 5 reizītes dosim apkārt savam ķermeņam uz vienu pusi. Gatavi? Aiziet. 1, 2, 3, 4, 5 un uz otru pusi. 1, 2, 3, 4, 5, un laižamies lejā. Vienkārši, vai ne? Galvenais ir turēt, un attiecīgi šajos vingrinājums, ko mēs saspringstam, atkal cenšamies elpot. Esam, saucamē, puspietu pieniņā. Konzumē puspietu pieniņā, mēs esam viegli ietupušies celīšos. Muguriņa ir taisa stingra. Viegli nolaižamies uz priekšu. Pudelīte mums ir lejā. Un mēs viņu velkam klāt pie sevis, savelkam cieši lāpstiņas un iztaisnējam priekšā. Tā 10 reizītes aiziet. Velkam klāt lāpstiņas, savelkam. 2, iztaisnējam. 3, 4, turam stingru muguriņu, nenopaļojam. 5, 6, 7, 8, 9 un 10. Super! Maza pauzīte. Varam apdomāt, kādi vingrinājumi bija. Un šie trīs vingrinājumi vēl divi aplīši. Ja? Rādīšu tagad no priekšas šo uzdevumiņu pirmo. Tātad pudelē mums ir pie vienas rokas. Droši var uz celīšiem vai uz pēdiņām. Tas nekas. Galvenais, ka ķermenis tiek darbināts. Ok, noguļamies. Šoreiz pie jums celīšiem taisīšu, lai visi jūs tos labāk arī par to, ka
tas ir normāli, ka tā arī pilda, un 20 kustībīs, ja? Aiziet, pārceļam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super! Guļas uz muguras, tad pareizi. Guļam uz muguras un dodam pūdeli apkārt savam vēderam. Spiežam ar kājiņām sevi uz augšu, uzspiežam, nevis ceļam gurnu, bet uzspiežam ar kājām sevi augšā. Un aiziet 5 reizes vienu pusi. 1, 2, 3, 4, 5. Un uz pretējo pusi. 1, 2, 3, 4, 5. Laižamies lejā. Uz 5, 1. Pēlu pietapušies, nav mugura apaļa, mugura ir taisna, stāvam stabili, putlīt lejā priekšā, un velkam klāt, savalkam vālsniņas cieši, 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 un iztaisnojam. Tas ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ļoti labi. Maza pauzīte. Es taisīšu atkal pilnā augumā, bet jūs varat droši kā jums ir ērtāk. Guļamies plauksniņa zem pleciem un aiziet 20 reizīt pārciem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super! Galvenais ir, ja kaut kādam, kas raustās, tad galvenais ir cenšies saklausīt, cik reizes, un cenšties saredzēt bildu, kas viņam jādara. Tad arī jūs sapakīsim, kas notiek. Ok? Guļam uz muguras, gurniņi, pūdeles padošana apkārt sev. Aiziet, 5 reizītes. 1, 2, 3, 4, 5, un uz otru pusīti. 1, 2, 3, 4 un 5. Ležamies lejā. Pieceļamies, pus pietupiens. Un pūdeles vilkšana klāt, salokot lācmiņas. Pus pietupieniņš, augumiņš lejā, muguriņa taisa smuka, iztaisnām rokas un aiziet 10 reizes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gulsimies sānis. Tad uz elkonīša. Varbūt celības pie zemes šādi, un var arī celties šādi pilnā augumiņā, ja? Tad pirmo reizi es rādīšu uz celīša, noguļamies sānis, priekšmets mums ir rokā, un 10 reizītes no zemes pieskaroties priekšmetam, jāpaceļ, jāiztais no sānis. 1, un tā 10 reizītes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
un 10. Labi. Atceries, ja ir viena puse, tad vienmēr ir arī otra puse. Ok, uz labā sāniņa, mēs kreisā, kā kurš taisīja, atkal priekšmets rokā un 10 reizītes aiziet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cenšamies durniņus nelaist lejā, bet pacelt viņus tā augstāk. 8, 9 un 10. Ļoti labi. Kad mēs esam šādos sasniegušos stāvokļos, mūsu ķermenim jābūt taisnam. Taisnam vienalga kādā bildē, bet taisnam tā kā līnijai. Ja mēs sākam jau liekties, tad cenšamies paspiest uz augšu. Ja tiešām mēs nevaram izturēt, tad ir jābeidz. Kaut te bišķiņ ātrāk, bet ir jābeidz, jo tad vairs līnijinājumam nav jēga. Ok? Tālāk, pēdas plecu platumā. Pietupiens būs. Rādīšu no sāna sākumā. Priekšmets pie krūškurvie. Muguriņa stingra. Un pietupieniņš. Tad atšaujam dibenu atpakaļ. Tālu atpakaļ uz pilnas pēdas, tik cik varam. Nezem, tā kā mēram krēsliņā sēdētu. Ceļi netrīksiet tālāk par pungaliem, lai nelaustu potīti. Un pieceļams. Un iztaisnojas. Tas būs aiziet viens lejā. Un pieceļams. Divi. Lejā. 3, 4, 5, 6, 7, augumu neliecam, pietupiemies ar kājām, 8, 9 un 10. Nākošais apsēžamies. Apsēdās pēdiņas ir saliektas, muguļa taisna, priekšmets ir aiz galvas, un izspiežam viņu augšā, un nolaižam atkal aiz pakaušā. Ja? Un tā 10 reizītes aiziet, 1, un nolaižam uz pakaušā, 2, nolaižam uz pakaušā, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 un 10. Forši, vēl divi aplīči. Otrais aplītis, guļamies sānis, atceramies, kas bija jādara, noguļamies sānis un pudelītes pacelšana. Ja? Paliksim tāpat pustupus, gurniņš taisnis, pudeli lejā. Un 10 reizītes jāceļ. Aiziet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Un uzreiz guļamies uz otru pusi. Un sākam pildīt 10 reizītes. Uz aiziet. 1. Turam taisnu augumiņu. 2. Atceries, ja paliek pārāk viegli, tad droši var piecelties un turēties šādi. 5. 6. 7. 8, 9, 10, super, sēžamies, bet iepriekšā vingrinājumā, ja mums turam sevi taisni pārāk raki, lūstam iekšā, ja nevaram noturēt, pāriem atpakaļ uz celīšiem. Sēžamies, pudeles spiešana, aiz galvas, ja tad pudeļas galvas, un 10 reizītes spiežam. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9 un 10. Super! Atkal patukšojam savu handeli. Un aiziet, ķeramies pēdējais trešais aplītis. Kas mums ir pirmais uzdevums? Balsts sānis. Tad guļamies uz celīša. Man, piemēram, paliek viegli. Es pieceļos un 10 reizītes. Aiziet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Un uz otru pusīti. Aiziet, 10 reizītes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Labi, tagad mums paliek pietupiens, kuru aizmirsu otrajā rezītē. Pēc plecu platumā, rādu no priekšas, priekšas pie krūškurvja un tupjamies. 1, 2, 3, uz pilnas pēdas atceramies, 4, dibens ir atšauts atpakaļ, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mači. Tātad vēl trešais uzdevums. Gatavi, 10 reizītes, pudelēs galvas, aiziet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ļoti labi. Ok, tad priekšnieks ir nolaists priekšā. Un pirmais uzdevums ir jāmēģina viņam pārlekt pāri sānis. Ja mēs nevaram pārlekt, tad mēs pārkāpjam. Ja, šādi 20 reizes būs. Tātad būs vai nu 20 reizes pārkāps, 1, 2, vai arī pārlecam pāri. Ja, šādi pārlecam pāri. Bet esam uzmanīgi, skatāmies, ja priekšnieks ir augsts, tad kāpjam viņam pāri. 20 reizes, gatavi, aiziet, lecam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 un vēl 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 un 10. Super! Tas mums ir. Nākošais būs tāds izaicinošs noteikti daudziem. Tātad nogulsimies atkal balstā guļus. Nu šodien esam taisni gareni, dibenu pārāk augstu neceļam. Un jāmēģina ar celīšiem skriet pie pretējā elpoņa. Ja? Ja nevaram skriet, tad vienkārši izsoļojam. 20 reizītes aiziet. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ļoti labi. Divi vingrinājumi. Vēl trīs aplīši. Otrais aplīts lecienam pāri priekšmetam. Gatavi? Aiziet, lecam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19 un 20.
aiziet uz zemītes, pie pretējas celītes, pa diagonāli pie pretējā elponīša. Aiziet, skrienam, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Super! Esam pusē. Vēl divi aplīši šādi. Un trešais aplīts, ja? Es lekšu, jūs izvēlaties savu situāciju. Lekt vai soļot. Aiziet, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super! Balsts guļus. Un noturam algumiņu un skrienam pie pretējā elkoņa pretējo celi. Aiziet. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10, 13, 15, 19, 20. Malač! Gatavi? Pēdējā reizīte. Lecam vai soļojam 20 reizes. Aiziet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Urā! Vēl viens uzdevums tikai. Gatavi, guļamies un sākam skriet 20 reizītes. Pretējais celis, pretējais elpons. Aiziet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jā, uzvar! Padzeramies! Noteikti padzeramies! Atkal viena mutīte. Apsēžamies uz zemes. Pēdiņas apini plecu platumā. Tagad nolaižam celīšus pie zemes. Atrodam tālajā vietā. Saliekti. Un uz otru pusīti. Tā, lai celīši pieskarās. Šādi 10 reizītes. Aiziet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paliekam uz vienu pusīti un tālāk uz to pusīti, kur noliekušies, nedaudz noguļamies ar ķermenīti. Tā kā virsū uz tā celīša paguļam un skaitam līdz 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super! Atkal apsēžamies un vēlreiz 10 reizītes. Liecam celīšus. Aiziet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tagad celīšiem jābūt uz otru pusi. Un liecamies uz otru pusīti. Un skaitam līdz 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ļoti labi. Vēl viens uzdevumiņš. Nogulsimies uz muguras. Viena kāja salieta, otra izstiepa taisna. Apķeram kājumu apkārt augšstilbam. Galvenais neķeraties celijai, jūs ķersieties tieši celī, jūs kāju uzreiz locīsiet. Ja, tāpēc vai no augšstilbs vai apakšstilbs. Es piemēram paņemšu aiz augšstilbā. Un lēnām velkam kājumu klāt. Mierīgi ielpot savu degunu. Un izelpu. Un turam. Stiepjam tā, lai
jūtam, lai ir vieglas iestiepumiņš šeit apakšējā dariņā. Lai nepalaiši, bet lai viegli stiep. Un turam galvenais arī mugura, visa mugura ir pie zemes. Un turam 5, 4, 3, 2, 1. Mainām, otra kāja pacelta taisna. Atkal saķeram aiz augšstilba vai aiz apakšstilba, kā ir tā. Piemēram šajā reizē apakšstilba droši un aiziet lēnām, velkam klāt. Un elpojam, caur degutiņu ielpo. Un caur mutīti izelpo. Mierīgi elpojam. Un, ja varam vēl pievilkt, tad lēnām uz izelpu nedaudz centimetru pievelkam tuvāk sev. Ja jūt, ka vēl var drusiņ un nesāp, tad var vēl drusiņ. Ja sāk sāpēt, tad nedaudz atlaižam atpakaļ. 5, 4, 3, 2, 1, maleči, super, nu lūk, noteikti vēlreiz padzeramies.